kapitālais remonts ir izdevies. Ir skaidrs, ka mēs esam ne tikai sakārtojuši savu finanšu sektoru uzraudzību, bet mēs esam arī guvuši, protams, ļoti nozīmīgu starptautisku atzinību. Pirms gada bija gandrīz vai neizbēgami, ka mūsu valsts iekris pelēkajā sarakstā visām gaidāmām negatīvām ekonomiskām sekām. Mēs pieņemam ļoti skaidu rīcības plānu valdībā, mēs to rīcības plānu īstenojam saucamo kapitāla remontu, un šodien mēs redzam, kādi ir augļi. Tas norāda uz vienu ļoti skaidru lietu. Tad, kad mēs apņemamies mūsu valstī kaut ko izdarīt un strādājam kopā, mēs varam sasniegt praktiski jebko.